tika galā. Vai 9. maijas Eiropas diena un 9. maijas uzvaras diena ir kaut kādā mērā viens un tas pats, kaut kādi pretpoli, kaut kādā mērā tas mums šķiet, kaut kādā mērā tas ir karstais kartupelis, kas vienmēr ir viļāts un, un nekad tā īsti nav nec atzīstas, nec nomest zemē, nec kāds viņam ir uzdrošinājies konkrēti sagriezt uz pusēm. Šī būs nosacīta Eiropas vēstures stunda, bet tā kā jūs ir daudz, mēs arī nolēmām trietā mēģināt uzbrukt. Un, es esmu žurnālists Hanss Kokstovs, pa pēdējos daudzus gadus esmu strādājis ar Eiropas Savienības lietām, tāpēc mani ieaicināja šajā pulkā, kur es uzskatu, ka šie divi eksperti ir daudz vērtīgāki jūs priekšā, jo rekur ir īsts vēsturnieks Uldis Neiburgs strādā okupācijas muzejā. Un Jānis Kapustāns ir Vidzemes augstskolas pasniedzējs, un arī dzēm zina gan par Kas notiks 9. maijā? Baldos, kā jums šķiet, kas notiks 9. maijā pēc nedēļas, principā, jā? Tulīt, drīz būs 9. maijas. Kas notiks Baldos tāds īpašs kaut kas? Jūs iesiet uz skolas, ja? 9. maijas pirmdien jāiet uz skolu. Daži cilvēki ies pie uzvaras piemērekļa un svinēs 9. maija kā otrā pasaules kara beigu dienu. Un daži cilvēki 8. maijā Vērmanas dārzā būs nosvinējuši to, kas faktiski ir jāsvin 9. maijā, vienkārši viņi to svinēs svētdienā. Un tas būs Eiropas diena. Tagad, vai varētu būt, ka cilvēks nosvinēs Eiropas dienu un dosies pieminēt otrā pasaules kara beigu dienu, vai tie ir divi dažādi cilvēki, par ko mēs te runājam? Tās ir tās sajūtas, kas mūsu sabiedrībā visdrīzāk ir plosījušās kādu laiku. Un tāpēc saicinātu Uldi, kā vēsturnieku, ar atvainojos, bet sausiem vēsturiskiem patiesības faktiem, mums mazliet apskaidrot, kas ir otrā pasaules kara beigu notikums, un galgulā, kāpēc tas, ko mēs te Austrumēropā bieži svinām 9. maijā, patiesībā viņš notika 8. maijā, vai ne tā, Uldi? Mēs šodien pieminam otrā pasaules, ir runāt par otrā pasaules kara un tā nozīmi, gan tāpēc, šī kara beigu atcere, gan arī tāpēc, ka otrais pasaules karš tiešām ir, man teikt, tradiskākais notikums 20. Gadsimta visā pasaules vēsturē. Tas ir karš, kas prasīja 52 vismaz miljonu karavīru un civilu iedzīvotāju dzīvības. Un lielā mērā, kad ir karš ir beidzies jau krietni sen, tas tomēr jau ir aktuāls šodien, jo mūsdien Eiropas tautu valstu identitāte lielā mērā nosakties šī arī otrā pasaules kara pieredze, sakas un rezultāti. Bet atgriežoties pie 8. 9. maija, jā, mēs bieži vien varbūt jaucam vai nesaprotam, kas tad ir tā uzvaras diena un kurā īsti datumā un kurā valstī. Tāpēc mums lietu varam atcerēties, kā tad tas ir noticies. Tātad otrais pasaules karš, kā mēs zinām, beidzās ar nacistiskās Vācijas sakāvi, un jau 1945. Gada 7. maijā Reimsā, kas ir Ziemeļfrancijā, amerikāņu ģenerāļa Eisenhower štābā tiek parakstīts akts par Vācijas vispārējo kapitulāciju. Rietumu sabiedrotajiem un arī Padomu Savienībā, ja tur piedalās klāt arī TSRS pārstāvji, Un kā jūs uzskatām redzat arī šī prezentācijā, jau prese nākošā dienā ziņoja, ka tā ir uzvara par nacistisko Vāciju, un tā ir pirmā miera diena Eiropā, un tad 8. maijs kļūst par uzvaras dienu Eiropā. Taču ir viena nianse, ja mēs ar Eiropu saprotam arī Krieviju, ja bijušo Padomu Savienību, tad PSRS diktators Staļins nav visai apmierināts ar šo kapitulāciju 7. maijā Reimsā, jo tā pirmkārt ir notikusi tātad amerikāņu virspavēlniecības štābā, nevis Padomu Savienības no PSRS puses, tur nav bijusi pietiekama nopietna pārstāvniecība un tā tālāk. Tāpēc Staļins personīgi pieprasa, lai šīs kapitulācijas akts tika atkārtots vēlreiz. Un kā jūs to redzat, tas notiek tātad tagad jau PSRS maršala Žukova, štāvā Karlshorstē, Austrumberlīnē, tātad nākošajā dienā, 8. maijā, un līdz ar to Padomu Savienībā šī uzvaras diena, par ko atkal arī ziņo mēdīja, dienu vēlāk, tātad tas ir 9. maijs, kas ir uzvaras diena Padomu Savienībā, līdz ar to arī mūsdienu Krievijā. Vēl
interesanta lieta ir kara beigas Latvijā. Kā mēs zinām, Latvijā ir tāda teritorija kā Kurzeme, kas principā otrā pasaules kara laikā netiek iekarota, bet cīņas tur beidzās tikai līdz ar šīs Vācijas kapitulāciju. Un, kā jūs šeit ar uzskatām redzat, tad Kurzemē šis Vācijas kapitulācijas akts stājas spēkās 23.0 dienā 8. maijā pēc tātad, vidus Eiropas laika, kas sanāk 01.01. Pēc Maskavas laika jau 9. maijā. Bet kā jau es minēju arī šodien mūsu pirmajā diskusijā, mazāk svarīgi varbūt šie datumi, kas varētu tās tehniskas lietas, bet vairāk būtu svarīgāk būtu saprast šī kara būtību, kas tad ir šajā laikā noticis un kādu uzvaru mēs svinām, uzvaru par ko un kas ir zaudējis, kas ir būtu uzvarējis un ko tas nozīmēs ar Latvijas valstī šis otrais pasaules karš. Un tāpēc visam īsts ekskurss par karadarbības gaitu, kā jūs redzat, 39.40. Gads un jūs labi zināt, ka 39. Gads jūs 3. augustā tiek parakstīts Molotova-Ribbentropa pakts. Nedēļu vēlāk sako Vācijas uzbrukums Polijai un 17. septembrī vēl pāris nedēļas vēlāk sako PSRS uzbrukums Polijai. Un tā rezultātā, kā mēs redzam, Vācija iekaro teritorijas tātad gan daļai Austruma Eiropā, gan vēlāk uzsāk karagājienu arī Rietuma Eiropā, Ziemeņa Eiropā. Padomu Savienības sagrāba daļu tātad Polijas, okupē Baltijas valstis, pirms tam okupē daļu ar Somijas teritoriju, un principā šie divi diktatori, Hitlers un Staļins, savā starpā sadala lielu Eiropas daļu. Tālāk jau turpmākā kara posmā, kad sabiedrotie jau ir citi, proti nevis vairs Vācija un PSRS, bet vienā pusē ir Rietumu sabiedrotie ASV Lielbritānija, tātad un PSRS, otrā pusē Vācija, Itālija, citas valstis. Šis laiks ir, kad Vācija gūst lielākus panākumus frontē, tātad šeit austrumu virzienā arī tās ekspansija notiek Eiropā. Te jūs redzat arī iezīmētas visas nacistu koncentrācijas nometnes. Mēs zinām, lielākais noziegums, kas notiek kādā laikā, tas ir holokausts, kur redzat bojā 6 miljonu tātad cilvēku. Un tas patiešām ir liels ļaunums, un 8. maijā mēs zinām to, ka šis nacistu režīms tiešām tika sakauts. Kā tas tālāk notiek, atkal jūs uzskatām redzat, kad kara beigās, tad 45. Gada maiju, Vācijas armijas pretošanās notiek tikai, var teikt, Berlīnas pašā centrā, tad ir tagadējā Čehijas un Slovākijas teritorijā Vācijas karaspēks, bet citādi tātad no austrumiem Vācijas teritorija ieņēmus sarkanā armija, un tātad no ziemeļiem, no ziemeļa rietumiem, īpaši, teiksim, pēc sabiedrotu desantu izcelšanās Normandijā, tātad rietumu, tātad runotie spēki. Un galu galā, kā tas tad ir kara beigas Eiropā, tas kurjos varbūt ir tāds, ka drīz pēc otrā pasaules kara īstenībā sākās cits karš, un tas ir karš starp biežiem sabiedrotiem Rietumu valstīm un Padomu Savienību. Sākās tās saucamais augstais karš un izveidojās dzelzs priekšķors, ko jūs redzat, kas nodala tad Rietumu Eiropu un nodala Austrumu Eiropu. Un ja Rietumu Eiropas pusē šīs Eiropas valstis līdz ar nacistu sakāvi ir atguvuši savu brīvību un neatkarību, tad Austrumu pusē, kā mēs to arī uzskatām un redzam, PSRS ir paturējis savā kontrolē 39.40. Gadā okupētās Baltijas valstis, tātad daļu Somijas citas teritorijas, daļu Polijas teritorijas, un visas šīs Austrumu Eiropas bloka valstis ir nonākušas arī tātad Padomu Savienības ciešā kontrolē, notiek šo valsts sovietizāciju un tā tālāk. Un šī kara rezultāti arī lielā mērā uzskatāmi rāda to, pa ko mēs attiecībā uz Latviju runāsim mazliet vēlāk, proti, kad arī mūsdienu Eiropā dzīves ir principā trīs atmiņu kultūras par otro pasaules karu un arī pa vēlāku laiku posmu. Rietuma Eiropā dzīve ir atmiņu kultūra, kas atcerās nacistu okupāciju,
sacerās holokausta noziegumus. Austrumeiropas reģionā dzīve ir atmiņu kultūra, kas atcerās gan nacistu, gan komunistu noziegumus. Un Padomu Savienībā, lai mūsdien Krievijā, joprojām dzīvo mīts par lielo Tēvijas karu, par Padomu Savienību kā atbrīvotāju, kas ir atbrīvojis Austrumeiropu, kas, protams, patiesībā atbilst tikai stipri daļēji vai diezgan maz. Latvijā, kā mēs to zinām, sadzīvo pat šīs divas atmiņu kultūras paralēle, gan šī Austrumeiropas atmiņu kultūra, gan tais reizes ar mūsdienu Krievijas atmiņu kultūru, kas daļā sabiedrības ir dzīve arī joprojām. Bet par to runāsim mazliet vēlāk. Paldies! Jāņa uzdevums, ko es viņam lūdzu sagatavot iepriekš, arī uz tāfeles ir daži fakti, jums atspriekšā ir par to, tad kāpēc nejauši tā sanāk. Tai pašā datumā, kad daži cilvēks viņu uzvēras dienu otrajā pasaules karā, citi cilvēki, sākotnēji citi, tagad arī mēs, ne, svinām Eiropas dienu. Vai tas ir viens un tas pats vai nav, ar kādiem notikumiem tas ir saistīts un kāda no tā visi jēga, vai tas tika apzināti izraudzīts tajā pašā datumā, lai tā tiek kontrapropagandas nolūkots? Tieši tas Eiropas diena, ne? Vācija tātad ir sakaltā valsts un Vācija ir zaudētā valsts. Tas ir galvenā visiem skaidrs un kādas ir izvēles. Viena izvēle, kāda Austrum Eiropā īstenot PSRS, pēc iespējas zaudētājs pazemot, pēc iespējas vairāk soda naudas iekasēt ar vārdu kontribūcijas, pēc iespējas vairāk salikt tos, kas nepakraujās lēģeros, kas notiek Rietumos, Rietuma Eiropā. Mēs tagad skatāmies 9. Maijs Šūmana deklarācija. Kas par lietu? Kas ir Roberts Šūmans? Es pateicu Roberts, tātad līdzīgi Roberts. Tātad, Roberts Šūmans, tajā laikā Francijas ārlietu ministrs, uzaugots strīdīgajā pierobežas zonā starp Vāciju un Franciju, un tagad atceriesimies, visu lielie kari notiek starp Vāciju un Franciju. Pirmais pasaules karš, otrais pasaules karš, pirms tam prūšu, franču karš 19. Gadsimta otrajā pusē. Un ir skaidrs, ka tā mužīgi turpināties nevar. Un tāpēc Šūmans nāk ar iniciatīvu, ka ir nepieciešams ilgstošs izlīgums ar Vāciju. Tātad, viena no uzvarētāju valstīm sniedz roku zaudētāju valstī. Vēl jāpiemina arī tas, ka pirms tam jau amerikāņi nolēma, ka ir laiks sniegt Vācijai palīdzību ar tā saucamā Maršala plānu, kas starp citu ir piedāvāts arī Padomju Savienībā un Austrum Eiropā, bet komunisti dēļ savas ideoloģijas attiecās. Un tātad galvenā ideja, Vācieši un Franču vairs nekad nedrīkst karot savā starpā. Ir jāsāk dzīvot mierīgi, ir jāsāk veicināt ekonomikas attīstību. Un kāpēc vajadzīgs pacelt ekonomiku? Ja strauji tiek uzlabota ekonomiskā situācija, tad izzūd pamats komunistu ideoloģiem, pazūd kreisās idejas, cilvēki nav noskaņot uz revolucijām dunkiem, cilvēks var dzīvot normāli cilvēku. Un šai sakarībā rodās šī ideja apvienot ogļu un tērauda rūpniecības ražošanu. Ogles un tērauds pēc kara bija strateģiskās izēļas, tātā šodien gāze un nafta. Un izveidot tā saucamo augsto iestādi, vai svarti, angļu valodā, kur komandēti, tā varētu teikt, šo ražošanu divās un vēl citās valstīs, bet kas nebūtu pakļaut ne Vācijai, ne Francijai. Un, protams, vēl vien doma, ka nākotnē varētu veidot Eiropas federāciju. Šis, protams, ir strīdīgs jautājums, vai vajag federāciju, vai nevajag. Mazās valsts, protams, ir skeptiskas, bet vismaz tā ideja, ka nākotnē veicināt draudzību un labās attiecības starp nācijām, kas dzīvo Eiropā. Un tātad doma ir līdzīga,
veicināt ekonomikas attīstību un izbeigt šos vecos konfliktus. Un vēl viena ideja, tik līdz ir šī kopīgā ražošana, kā valsts būtībā viņam zūd jebkāda iniciatīva karot savā starpā. Un rodās pirmā no Eiropas kopienām, ogļu un tērauda kopiena, kurā sākotnēji sešas valsts savienojās, arī vēl viena zaudētāja valsts, otrajā pasaules karā Itālija, plus trīs mazākas valstis, Beļģija, Nīderlanda, Luksemburga. Un tas ir sākums tam, ko mēs šodien saucam Eiropas Savienība. Šeit ir tāda kā karikatūra, drēbnieki šuj kopā bijušos naidniekus, Vācija un Francija. Viena drēbe, nu tātad. Un te mēs redzam, jākārt viņi viens otru šāvu un metu rakmiņā, nu tad tagad vēl ir arī intīmāka brīži. Un rezultātā pamazām izveidojas Eiropas Savienība, kurā šodien ir 27 valstis. Mums var patikt Eiropas Savienībai nepatikt, viedokļi ļoti dažādi, kā vienmēr ir plus un mīnus, tāpat kā, piemēram, stājoties laulības dzīvē, zaudējam brīvību, bet no otras puses iegūstam ģimeni. Un tāpat laikā reģionu un vietas, kur tagad pastāv Eiropas Savienība, visus pēc kā gadus valda miers, un šodien, ja es teicu, ka Vācija gatavojas Francijai uzbrukt, jūs uz mani parādītu, ka es neesmu pārāk normāls, ka es neesmu savā prātā vispār. Tā, ka tas rāda, cik šī tas miers ir jau kļūst stingrs un dziļš. Un vēl es vēlējos pateikt, ka Eiropas Savienībā tomēr šodien ļoti daudz valsts savas iestāties, kas gaida ārpusē, bet viņam šī iespēja ir diezgan sarežģīta, piemēram Turcija. Tagad neatbildēts jautājums ir tik un tāds pats, tas, ko es uzdevu jums, un jūs tā īsti neviens neuzdrošinājāt tieši šķiet atbildēt. Vai kādam ir variants, tad kas ir svarīgāks notikums Latvijā 9. maijā? Eiropas diena vai otrā pasaules kara beigdiena vai galvenā teikt uzvars diena, ko nu katrs un kādā izteiksmē un pie kura no pieminekļiem vai kādā veidā to svin? Vai tas ir kaut kas, kas jūsos uzjundīja? Paklau, par ko mēs diskutējam, ir tā un tā, jo tas ir neatbildēts jautājums, vai ne? Latvijā ir ļoti daudz dažādu cilvēku, daudz dažādu viedokļu, un tā interpretācija vienmēr ir tāda, nu, vai tie cilvēki, kas, piemēram, ies pie uzvaras pieminēti Pārdaugavā 9. maijā, un tie cilvēki, kas tur neies, bet paņems Eiropas Savienības karogu un teiks, šodien ir Eiropas diena, viņi patiesībā meklē kašķi, vai viņi nesaprot īsto svētku? Jā, kāpēc Latvijā tas ir tik sarežģīti? Citur šķiet, tas nav sarežģīti, vismaz neizklausās, ka tik ļoti būtu. Nē, nenopietnā atbilde varētu būt, ka Latvijas televīzija nav pietiekami informējusi, tas kā tām spolis par Eiropas dienas nozīmi, bet nu, es tad mēģināšu vismaz informēt par 8. maiju vai 9. maiju kā otrā pasaules kara upuru un atsakšanu sagrāvas dienu Latvijā. Kā šeit jūs redzat, tad spēkā ir jau 1995. Gada aprīlī pieņemtais Latvijas Republikas Saeimas likums, kas svētku un atceras dienām ir papildināts šajā likumā, kas nosaka, ka Latvijā 8. maijs, līdzīgi kā citās Eiropas valstīs, un tas ir loģiski, mēs esam Eiropas valsts, 8. maijs ir nacisma sagrāvas diena un otrā pasaules kara upuru piemiņas diena. Ja jūs rūpīgi šo lasat, es pieņem jūs arī pamanāt, ka īstenībā šajā svētku apzīmējumā ir ietvērtas divas arī dažādas vai pretējas lietas, kas ir svētki, uzvar par nacismu, un kas ir upuru piemiņa, kas ir vairāk piemiņa, kas nav skaidrs svētki. Un savulaik, kad 8. maijs vēl tikai tiksim, no 90. līdz 95. gadam bija tikai upuru piemiņas diena, kad bija diskusijas sabiedrībā, un cilvēki nevarēja saprast, tiksim, pašvaldībās vai karogi jāizskar ar galvenām lentām vai bez lentām. Vai te mēs priecājāmies vai tikai sērojam, kas notiek? Bet tātad šis likums tātad šo definē šādi un atbilstoši arī pastāvošajā likumdošanai, kā mēs redzam, Brāļu kapi, 8. maijs Rīga,
Latvijas valsts prezidents priekšgalā un citas valsts augstākās amatpersonas noliek ziedu vainagus, godina tātad otrā pasaules kara upuru piemiņu, kas arī ir tikai ļoti normāli. Tai pašā laikā, kā mēs zinām, ar šīm aktivitātēm šis pasākums nebeidzās, un 9. maijā gan Rīgā, gan es nezinu, kā ar Balvos, notiek arī citi pasākumi, tad uzvaras diena, piemēram, Rīgā pie Prievības piemnekļa, pie uzvaras piemnekļa, tā saucamā uzvaras piemnekļa, svin daudzi citi cilvēki pārstāvā krievu valodā, runājoši cilvēki, un ja iepriekšējā vizuālā materiālā mēs redzam, grūti saskatīt, vaiņagos ir Latvijas sarkanās krāsas, tad šeit pie 9. maijā Pārdaugavā pārsvarā dominē sarkanā krāsa, dominē arī Krievijas trīs krāsu karogi un dominē tātad saukļi par uzvarētājiem un atbrīvotājiem. Un tā ir tā tiešā saikne varbūt ar to, ko es teicu par šīm trim vēstures atmiņām vai atmiņu kultūrā, kad lielā daļā Latvijas sabiedrības, teiksim, atklāt krievvalodīgā vairāk daļā sabiedrības, tomēr dzīves joprojām ir šis lielā tēvijas kara mīts par uzvaru, par atbrīvošanu un tā tālāk. Un ja mēs skatāmies realitāti, tad pēdējos 20 gados, kā šie svētki ir norisinājušies, lielā mērā tāpat vairāk nav karavīru vai kara dalībnieku piemiņas diena, kas mums tāda joprojām ir, bet tā ir arī socializēšanās diena, tā ir zināma, teiksim, sabiedrības gaisa identitātes apliecināšanas diena, tā ir zināma diena, kur ir dažādas politiski diezgan liela pieskaņa, un mēs pat varam runāt par dažādiem festivalizācijas elementiem, kad šie svēti tiek atzīmēti ar tādu vērienu, nevis klusi pieminot savus senčus, tēvus, vectēvus, bet rīkojot rokoncertus, salūtus, iespaidīgs un tā tālāk. Un te es teiktu, ka tā kopējā lieta, par ko mēs varam runāt vai saprast, un ko es arī demonstrēšu šī pēdējā vai kaut citātā, es domāju, ir tāda, ka realitātē sadzīvo paralēli šīs atmiņu kultūras un vispār atmiņas par karu kā tādas. Un tas ir tikai normāli, ka katrai ģimenei savs stāsts un Latvijas gadījumā bieži ir ļoti atšķirīgi. Arī katrai tautai vai nācijai varbūt savs stāsts vai savu atmiņu, ko viņi atcerās saistībā ar šiem notikumiem. Un šī gadījumā varbūt latviešu atmiņas arī atšķirās varbūt no krievu atmiņām. Bet es domāju, mums visiem kopā vienā valstī dzīvojot, varbūt arī jāsaprot, kas ir mūsu valsti, ir noticis otrā pasaules kara laikā. Un lielā mērā atbildi, kas ir noticis, varbūt ir lasāma, jūs tik tālu redzat, Bijušās valsts prezidents Vairs Vītis Freibergs 2005. Gada paziņojumā sakarā ar otrā pasaules kara beigu tātad gada dienu, kurā ir uzsvērts, ka atšķirībā no Rietuma Eiropas, kam 8. vai 9. maijs nozīmē tātad tiešām brīvības un neatkarības atgūšanu, Latvija savu brīvību un neatkarību neatgūta, tāpat kā pārējās Baltijas valstis, un mums reāli tātad nacistu okupācija nomainīja otrreizējā padomju okupācija. Tāpat arī Vairvīķi Freibergs šeit runā par to, ka īstenībā Latvija reāli Eiropas valstu saimē atgriezās tikai 90. Gadā atjaunojot neatkarību, vai vēl dažus gadus vēlāk iestājoties Eiropas Savienībā, kļūstot par pilntiesīgu Eiropas Savienības dalību valsti. Un es domāju, to mums vajadzētu visiem apzināties, nenoliedzot to, ka katram varbūt ģimenē savs stāsts, katram varētu būt sava vēsturiskā pieredze, kas ir atšķirās, bet taču mums būtu arī jāsaprot, kas ir mūsu valsti kopumā ir noticis un kāpēc mums šodien valsts līmenī mēs atzīmējam vienus svētkus vai otrus un kāpēc atkal dažādas sabiedrības daļas atzīmē atkal savus svētkus vai citas tos neatzīmē. Es tikai uzpūšam burbuli kā no mušas zilvara. Varbūt, ka tiešām 18. novembris un viss, un nebūs strīdu par 9. maiju, tur Eiropas diena vai otrā pasaules kara beigdiena. Nu, jā, sena vēstura, mums ir mūsu nacionālā diena, 18. novembris, viss. Tā tas ir, bet tā problēma ir, teiksim, plašākā kontekstā jāskatās, un, protams, ne tikai Latvijā, tas ir, principā, visā varbūt Eiropā. Otrais pasaules karš ir radījis, principā, ļoti lielu vai dziļu traumu sabiedrībā, un tā nāk līdz arī nākamā paudzē. Šo traumu arī pastiprina arī
esošās dažādās politiskās sistēmas, to pastiprina dažādi masu mediju, sniegtā informācija un tā tālāk. Un gribot vai negribot, un es domāju, jūs, kas ir tā kā ģimnāzijas skolēni, jūs tas varbūt skar mazāk, bet nu, gribot vai negribot, sabiedrība vēl dzīvo ar šo pagātni, ar šiem pagātnes notikumiem, un ir īpaši tos, piemēram, izmanto politikā vai teiksim, no Latvijai. Ja mēs paskatāmies, kad es aiztipu atkal to pašu 9. maiju, 5 gadus atpakaļ bija apaļ jubileja, kurš otrā pasaules kara beigā, un valsts prezidents Vīts Freiberg, ko es ar citēju savā prezentācijā, brauca uz Maskavu atzīmēt šo pasākumu, bet brauca ar mērķi skaidrot arī Latvijas šo sarežģīto vēsturi. Pēc tam valsts prezidenta kancelēja publicēja tādu grāmatu par otrā pasaules kara beigām, kur bija šis prezidents paziņojums, un bija citu valstu tātad reakcija vai viņu teiksim, pārstāju prezidentu, ministru prezidentu atsūtītās vēstules. Bija tur Eiropas Savienības, tātad Eiropas padomes kopīgs paziņojums un bija arī Krievijas paziņojums. Un, kā jūs varat iedomāties, šis pēdējais, teiksim, stipri atšķīrās no iepriekšējiem. Un te jautājums ir, kāpēc? Un kamēr teiksim, arī Latvijas gadījumā, ko teica viens no filmas varoņiem, profesors Anders, kamēr būs strīdi par faktiem, kas īstenībā nav apšaubāmi, kamēr būs šādas, es teiktu, politisku, motīvu vadītas interpretācijas, tikmēr šī tēma tikai karās ir gaisā, ja? Bet vai būs aktuāli. Bet es domāju, laiks ies un, protams, kara dalībnieku vairāk nebūs, tas attālināsies vairāk, arvien vairāk. Tāpat kā šodien mēs īpaši nedebatējam par pirmo pasaules karu, es domāju, pēc 20-30 gadiem mēs varbūt nedebatēsim par otro, un es ceru, ka nebūs.